Labs rīts hokeja rītā, dienā, kad Latvijas izlase piekto reizi savā vēsturē spēlēs pasaules hokeja čempionāta ceturtdaļ finālā pret Zviedriju, turklāt jau trešo reizi. Pirms mēs pievēršamies vakara pretiniekiem Zviedriem. Labrīt, Anatolij, vispirms. Jā, labrīt. Vakardien pēc uzvaras pār Šveices valstsvienību Latvijas izlasēji bija tāda brīvāka diena, atjaunošanās diena pēc smagās cīņas, un ledus treniņā izgāja tikai seši spēlētāji, divi vārdsargi, kuri ir mazāk vai nemaz tikuši pie vārda šajā hokeja čempionātā, Ivars Puninovs un Kristers Guļļevskis. No vairāk spēlējušajiem laukuma spēlētājiem Kārlis Čukste slidoja, un tad trīs mazāk arī sastāvā iekļautīja Arvils Bergmanis, Dans Ločmelis un Georgs Golovkovs, un visi treneri, izņemot Hariju Vītoliņu. Tas diezgan jautrs treniņš bija, tur Artūrs Irbi pat izdomāja pamatīgi likt paskaidīt Laurim Dārziņam un Raimondam Vilkoitam, līdzīgi kā pārējiem arī spēlētājiem tāds. Konkursiņš bija un izaicinājums bija jāpārspēj vārdsargi ar trim ripām. Katra no tām bija pusminūtes laikā jāpamēģina dabūt vārtos, un tad diezgan aizēlsušies bija gan pēc šīs te pusminūtes skraidīšanas gan Raimonds Vilkoits, gan Lauris Dārziņš. Pilnīgi slapš iznāca pēc treniņa sarunāties ar žurnālistiem. Un par noskaņojumu kāds komandā vakardien viņš atzina, ka noskaņojums ir labs, jo sportā ir forši, kad tu vinnē, bet jau pirms turnīra sarunāts bija emocijas turēt stabilā režīmā. Ir prieks, ka kaut kas sanāk, cenšas komandu uzlabot lietas, kuras nesanāk, bet eiforija vai bēdas būs pēc čempionāta, un komanda izdarīšot maksimāli visu, lai tuvotos eiforijas stāvoklim, un Lauris Dārziņš teica, domāju, esam uz pareizā ceļa. Nu un lūk, ko Dārziņš sacīja par šī vakara pretiniekiem Zviedriem. Zin kā, ar Zviedriem ir tā, ka visu laiku pēdējā laikā bišiņ pa īs. Atceros, Džeks spēlēja ceturtdaļ finālā pret viņiem. Es to gadu nebija, bet bija goliņš pa īs. Olimpiādē goliņš pa īs, kur pēdējos sekundēs tikām līdz kvalitatīvo metienu, bet neizlīdzinājām. Pagājušais čempionāts arī ar vienu golu, laikas zaudējām. Nu, laiks laust. Nu jā, tādas sīvas pēdējās spēles, lai arī kādreiz esam pamatīgi pa mīzu dabūjuši no Zviedriem, bet pēdējā mača bijuši sīvi ar vienu vārtu starpību zaudēts. Nu, Zviedriem pēdējā laikā īpaši neiet pasaules čempionātos, viņi 11-kārtējie čempioni, un kopš uzvaras 18. Gadā viņi nevienu reizi nav bijuši augstāk par piekto vietu. 5., 9., 6. un 9. vieta viņiem vispār ir zemākā kopš 37. Gada Rīgā, starp citu. Jā, 21. Gadā Rīgā. Vajadzētu viņiem to atgādināt, jā. Ka šeit nav viņiem tā labākā vieta, jā. Un pirmo reizi vispār viņi toreiz izlaišanas spēlēs niekļūt, kopš pastāv šāda sistēma. Tā ka, protams, ka Zviedri arī ir ievainojumi un uzvarami, bet nu, neliekuļos, un Zviedri ir favorīts šajā spēļa pārī. Nesalīdzināsim Zviedrijas sniegumu čempionāta sākumā, kad tas bija diezgan tāds pasmaks, jo tomēr ņemsim vērā, ka Zviedrijas komandā ir 10 spēlētāji no Nacionālās hokeja līgas, 10 no Zviedrijas klubiem un 5 no Šveices. Jā, viņiem ir savainojuma dēļ, tur divi spēlētāji izkrituši, tā skaitā viens no rezultatīvākajiem komandas spēlētājiem Andre Petersons, kuram bija divi vārti, 4 piespēles, bet nu jau klāt maiņa, galu galā kam nu kam, Zviedrijai ir no kā izvēlēties, un ne tikai ļoti no NHL klubiem. Jā. Tieši tā, ja par savainojumiem runājam, tad Kristapam Zīlem mačā pret Šveici ripa sāpīgi atkal trāpīja pa seju, šoreiz pa otru vaigu, nekā pirms tam čempionāta gaitā. Un spēli viņš turpināja aizsarga maskā, par laimi lausts nekas viņam arī nav, kā vakardienas pārbaudēs tika noskaidrotas. Un lūk, ko Lauris Dārziņš teica gan par Kristapu Zīli un viņa pašaizliedzību, gan spēlētāja veselību kopumā. Viņš ir viņam viss, es domāju, viņš noteikti būs gatavs. Protams, mums izbīles visiem bija. Es domāju, laika visiem bija izbīles, izņemot viņu, jo viņš spēja turēt triecienu un domāju, viņš būs ierindā. Skaidrs, ka medicīnas kabinets arī tiek apmeklēts. Ceļš, jo tas čempionāts ar vien tālākā stadijā iet, jo tur vien vairāk klienti ir, bet kopumā Džeki tiek galā gan arī savu fizisko funkcionālo stāvokli.
gan arī ar kaut kādiem sasitumiem un tā. Un, nu, kas netiek, tos mēs uz spēli arī nesaģērbam, bet nu, kā vakar redzējām, ir arī kam aizvietot. Nu jā, atgriežoties pie tām sīkstajām Latvijas izlases spēlēm pret Zviedriju pēdējos gados, tās allaži ir bijušas ar negatīvu piegaršu, jo uzvarējuši mēs neesam šķiet kopš Bērnas Zviedrijas valsts vienība. Toreiz, jā, bullīšos Aleksandrs Ņiževijs nokārtoja Latvijas izlasei uzvaru. Bet, ja par pēdējiem mačiem, tad pērnajā pasaules čempionātā 0-1 tika zaudēts, Pekinas olimpiskajās spēlēs 2-3, 19. Gadā pasaules čempionātā 4-5 Bratislavā un tur 3 gūti vārti bija Robertam Bukartam. 18. Gadā, kad pēdējo reizi Latvijas izlases spēlēja ceturtdaļfinālā tieši pret Zviedriju, 2-3 un pašā mača izskaņā ļoti labi iespēja bija Ronaldam Ķēniņam panākt izlīdzinājumu, bet, diemžēl, Burzmā vārtu priekšā, pustukšu vārtu priekšā atrada ripa Rodrigo Ābola slīdu nevis ceļu pāri vārtu līnijai. No atslēgas vārdu laikam disciplīna, pašaizliedzība, Artūrs Šilovs, plus vēl tas, ka Zviedriem vakar bija pārbrauciens no Tampers uz Rīgu, kā teica Lauris Dārziņš, profesionālajā sportā to nedrīkst neņemt vērā, bet nu, disciplīna pāri visam, gan nu, dēļ Zviedru vairākuma, gan arī, protams, vispār tā ir sabalansēta komanda visās līnijās. Protams, katram sīkumam ir ļoti svarīga nozīme, Zviedriem ir divi ļoti labi vārdsargi. Abiem ir atvērīto metienu procents virs 94, bet Larsam Johanssonam no Frelunda pat 95,2, un es domāju, ka tieši viņš būs vārtos. Nu, viņi pamatīgi amerikāņi nomētāja pēdējā spēlē. Jā, nu, viņam vajadzētu būt vārtos, bet nu, redzēsim, tur galu galā trenerim debitantam, starp citu Sami Halams pirmo reizi vada Zviedrijas izlases pasaules čempionātā, tā ka var būt arī tas kaut kā var ietekmēt, tu zini, katrai niansē svarīga nozīme, bet ja tā paskatās, tad Zviedriem 6 spēlētāji, nu viens no viņiem tagad ir izkritis Petersons, bija guvuši vismaz pa 5 punktiem, un 9 spēlētāji, nu tagad 8 līdz ar to, vairāk nekā vienas vārtus ir guvuši, ar to jāņem vērā, vairākums mazākums. Nu, vairākumā Zviedri trešie, mēs 11. Tikai, bet mazākumā mēs pirmie, tikai vieni zaudēt vārti, 20 mazākumā Zviedriem, 2, 18, viņi 5. vietā. Nu, arī pateicoties pēdējā spēlē pēdējā pret Ameriku, spēlē līdz pret tam viņi bija priekšā mums arī šajā testā. Viņi nebija zaudējuši nevienas vārtas līdz spēlē ar ASV, skaidrs, ka mazākumā, nu, tad... Tā amerikāņu tradīcija jāturpina. Interesants, protams, arī būs tāds savstarpējais duelis. Pirmo maiņu centriem abās komandās Rodrigo Ābols pret savu komandas biedru jauno zviedru zvaigzni Leo Karlsonu, kuram tiek nu, prognozēts. Komandas biedru, nu jā, nu jau bijušo, protams, jā. Vai Cerebro nespēlēs Rodrigo Ābols, viņš jau nomainīs klubu, bet šo sezonu vēl aizmanīja. Jā, šo sezonu aizvadīja kopā un Karlsonam tiek prognozēts ļoti augsts šīs vasaras drafta numurs. No 3. līdz 6. Es skatījos tās drafta prognozes, tur viņu liek no 3. līdz 6. vietai, kā nu kurā tajā prognožu lapā, bet nu, viņam arī ļoti labu sezonu, nu, piedodiet, ja 18 gadus vecs puisis spēlē Zviedrijas izlases pirmajā maiņā, tad nekāda cita komentāra nav vajadzīga. Protams, bet spēlē vienā viss var notikt un pašatdevi ļoti daudz šodien izšķirs, ja tā būs tādā pašā līmenī kopā ar disciplīnu, kā iepriekšējos mačos, īpaši jau pēdējā pret Šveices valstsvienību, tad es ticu, ka viss var būt. Par citām spēlēm, kāda tad pārējie 3 ceturtdaļu finālu pāri. Somija, Kanāda vienlaicīgi ar Latvijas izlase kāps uz ledus Tamperē un čempioni vai vicečempioni pagājušā gada un aktuālie pasaules čempioni vai vicečempioni. Viena no viņiem noliks pilnvaras. Noteikti. Savukārt bronzas spēles atkārtojums ASV Čehija ceturtdaļu finālā otrā pārī arī Tamperē. Tur šīs spēles sākums 16.20, paralēli ar to arēnā Rīga sacentīsies kaimiņu valstu, Šveices un Vācijas hokejisti. Protams, mums visa uzmanība 20.10 arēnai Rīga un mačam Latvija-Zviedrija. Latvijas izlasei nekad līdz šim nav izdevies pārvarēt ceturtdaļu finālu. 2000. Gadā 1-3 piekāpāmies Čehijai, 4. 1-4 Zviedrijai, 9. Gadā 2-4 Kanādai zaudējām un 18. Gadā
Kopenhāgenā jau pieminētais sīvais cīkstiņš un 2-3 pret to pašu Zviedriju. Nu, kā mēdz teikt, visas labas lietas ir trīs. Trešoreiz ceturtdaļfinālā ar Zviedriem spēlēsim. Un kā lai neatceras Rikārda Bukarta teikto pirms mača ar Šveici, ja mēs ticēsim, ja visa Latvija ticēs, tad varam paveikt lielas lietas un viss var notikt, ko arī novēlam. Nu, gribētos, lai izlase aizbrauc uz Tamperi tomēr. Tieši tā, lai atvadās no Rīgas daļas pasaules hokeja čempionātā, bet ar to nepabeidz dalību tajā. Turam īkšķus, esam par Latviju un tad jau rīt redzēsim. Ļoti gribās cerēt, ka būsim visi priecīgi un gandrīt par šodien hokejistu paveikto. Rīt pulksten 11.30 atkal Radio SVH un sekojiet mums līdz video versijā sociālajos tīklos un Radio SVH mājas lapā. Uz tikšanos! Līdz rītam!